Ineta joprojām ar šausmām atceras vairāk nekā 2 nedēļas senos notikumus. Šie ir kadri, ko viņa pati filmēja, atrodoties savā mājā un redzot, kā paši skoptie puķu podi lido vējā kā skaliņi. Tas bija baisākais, kas manā dzīvē un daudz cilvēku dzīvē bija pieredzēts. Viņš bija mājās un turēja balkona durvis, jo nāca no tās puses un mums taisni ir pretī. Un viss lietus gāzās iekšā. Pilnīgi pa malām. Ineta atzīst, ka tagad viņai ir bailes no paziņojumiem par vētrām, jo pēdējā laikā tieši Zemgalē tas skar visvairāk. Principā kaimiņa sēta visa bija pie otriem kaimiņiem. Tur abas siltumnīcas, tā pilnīgi bija lielās, kas ir tās tvertnes ar ūdens tvertnes ar paleti, viņas bija jau 100 metru. Tālumā. Māja ir apdrošināta un par kompensācijas naudu iekštelpās varēs veikt remontu. Tomēr Ineta apsver iespēju lūgt palīdzību vietvarai. Palīdzību pašvaldībai lūguši daudzi. Bauskas sociālais dienests saņēma 69 iesniegumus lūdzot pabalstu. Maksimālā summa, ko varēs piešķirt, būs 800 eiro. Visi, kas ir iesnieguši iesniegumus pabalstu, noteikti nesaņems, jo iesniegumos norādīta informācija ne visiem ir vērtējama kā krīzes situācija, kur nav iespējams atrisināt pašu spēkiem. Pašvaldībai darba pilnas rokas jāremontē stadions, pamūšas skola, Viļa plūdoņa muzeja, Zaķīša stiķiņa un citi īpašumi. Šobrīd paveikti neatliekamākie darbi. Tiek veikti darbi, lai atbrīvotu novērstu bīstamību. Protams, tiek nodrošināta arī ceremonijas, apbedījuma ceremonijas, ja tas ir nepieciešams. Šajā situācijā iepriekš bija arī aicinājums atturēties bez liekas vajadzības apmeklēt. Kapu saimniecības teritorija, skats joprojām nav pievilcīgs. Ikdienu pašvaldībā strādā vairākas darbinieku komandas, taču tik un tās steidzamākos darbus varēs pabeigt 1. augustā vai septembrī. Ēku atjaunošanai vajadzēs gan papildu līdzekļus, gan krietni ilgāku laiku, tāpēc novads grasās vērsties pēc palīdzības Viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministrijā. Tāpat vietver aicina iedzīvotājus piedalīties talkā, lai palīdzētu cits citam. Everita Muciniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.